Rīgas Katoļu ģimnāzijas jauniešu vadīts raidījums Viss pa četri. Labdien, dārgie radiem arī Latvijas klausītāji, raidījumā Viss pa četri. Šobrīd ar jums runāju es, Markus, ar mani brīnišķīgai kolēģi Rojs, Sintija, Regīna, pie kloķēm ir Kristers un Sintija. Un šodien mums ir kāds ļoti īpašs viesis. Tas ir radio un TV personība, Toms Grēviņš. Labdien! Pirms sāksim vispār ļoti vienkārši jautājumu. Kā jūs šobrīd jūtaties? Visi. Es teiktu, ka es jūtos mazliet satraucies, bet tāds ļoti labi satraucies, nu kā nu, TV personība ir mūsu studijā. Nu, tas ir kā tāds goda viesis, nu, pilnīgi tāds zelta viesis, es teiktu. Nu, tāds gods ir un satraukums. Es pat vairāk teiktu, ka es satraukusies, bet tie pašā brīdī man vienkārši ir augsts, man esmu stresā vēl vairāk, tas man tagad dubultā vēl vienmēr sakot, jā, es nezinu, ir kā labi. Un Tom, kā tev ir sajūta sēžot nevis intervētāji, bet atbilšu niedzēju lomā? Ļoti aizraujoši. Es esmu pirmo reizi šajā studijā, un man šķiet, ka pirmo reizi es esmu studijā, kuri no abām pusēm ir studijas. Interesanti, interesanti. Un tad sāksim ļoti vienkārši jautājumu. Tas ir attiektos uz visiem mūsu dalībniekiem. Kādu mūzikas žānris jūs vairāk klausaties? Man šķiet, ka šis jautājums ir, nu, tas ir ļoti, tā ir galmas lieta, par galvu nestrīdās, manuprāt. Bet, ja man būtu jāsaka par sevi, es teiktu, vairāk ir tāda pop mūzika. Tas, protams, iet mazliet tādā iekšā, tādā nu, parastajā cilvēka ikdienas mūzikā. Nu, es vairāk savukārt esmu tas cilvēks, kur, kā jūs cik reizes teicu, es esmu optimists. Un man vienmēr vajag skanēt dziesmai, kur tu jau pats ķermenis grib dejot. Es esmu tas tā dejotāja, un es gribu, un ja, es, ja man skan laba mūzika, tad viss ir satriecoši visu laiku. Bet kolīdz sāk skanēt man garlaicīga mūzika, nu kā cits saka, mērena mūzika. Manā skatījumā tā ir depresija, un es vairs ne, es negribu, es gribu kaut ko jautru. Un kaut kādā man tā ir. Man laikam mūzika atkarīga no garstāvokļa. Kā es jūtīšos tajā brīdī, to es klausīšos. Un pārsvarā es klausos kaut kādu etno mūziku, nu, tā kā to, kas ir tuvākais man, tā ir tautas mūzika vai arī popdziesmas, kā jau teica Rojs. Man liekas, ka laime ir atrodama dažādībā. Vismaz es esmu atradis laimi dažādībā, un tas pats arī attiecas uz mūziku. Tajā brīdī, kad man nav profesionāli jāklausās, bet es varu pats sev kaut ko uzlikt, tad es pavisam noteikti gribu šodien klausīties kaut ko tādu, ko es neklausījos vakar. Ja es vakar klausījos džēzu, tad šodien es gribu paklausīties varbūt kaut kādu smagāku mūziku. Varbūt rītdien es gribēšu paklausīties klasisko mūziku. Respektīvi, nu jā, lai tās sajūtas visu laiku ir dažādas. Lai tā nav sajūta, ka tu atkal dzīvo to pašu dienu, kur tu jau vienreiz esi nodzīvojis. Es dzirdēju, ka tu arī kolekcionēji skaņaplāts, vai tā ir taisnība? Tā ir taisnība. Un tad cik skaņaplāšu tev vispār kopā ir? To neviens nav saskaitījis. to neviens nav saskaitījis, bet šobrīd es esmu apņēmies bišķiņ piebremzēt to iegādi, jo savādāk vienā brīdī vairs nebūs vietas, kur viņas vispār likt. Kāds bija iemesls krāt vispār? Man patīk tā sajūta, ka tev pieder māksla. Nu, respektīvi, jā, diez vai tas notiks, bet ja vienā dienā apstāsies internets, es būšu vienīgais cilvēks, kurš varēs pilnīgi bez nekādām problēmām nodzīvot kādu gadu, vienkārši klausoties foršu mūziku, jo viņa man ir rokas stiepien attālumā, un viņai nav nekāds sakars ar vieneneciņiem un nulītēm. Bet man liekas, ka tas, kāpēc cilvēki pēr grāmatas, kāpēc ir forši pirkt mūziku un arī filmas, ir tas, ka tādā veidā tu pats, es vismaz pats sev atgādinu kaut kādam savam nākotnes. Es pasaku, hei, re, kur ir albums, kur varbūt arī pēc 20 gadiem būs vērts noklausīties. Tad, kad tev tas viss ir tikai un vienīgi telefonā, tu par to aizmirsti. Jo nāk visu laiku jauns, bet ja tas tev ir plauktā, tad patiešām kādā dienā pēc 20 gadiem es uzšķiršu, piemēram, Rosalija
ieraudzīšu šo lielu albumu, došu, hei, kā tieši šis skanēja? Un uzreiz arī paklausīšos. Es ļoti gan izvēlējos saplūst ar mūsu iepriekšējā nedēļas tēmu par sociālajiem mēdījiem, kā viss telefonā. Un tagad gluži kā pamācība klausīties mūziku ārpus telefona. Ne? Un tad tāds tagad nesen notika Supernova, vakar tas bija, ne, aizvakars atvainojos. Un tad drīzumā būs Eirovīzija, un tik ļoti daudz, ir ļoti dažādi nostājas un uzskata par Eirovīziju kā tādu, par to, cik ļoti tur ir politiski, un cik ļoti vispār tur ir mūzika, vispār tur kāda ir, un man jautājums tomēr, kāda tev nostāja par Eirovīziju? Kāda nostāja? ko tu uzskati, tā kā, vai tu pats izbauda Eirovīzijas visu procesu? Un... Viens ļoti foršs radio cilvēks ir teicis, ka populārā mūzika ir populāra, ir mūzika, kur ir ļoti populāra, tāpēc, ka cilvēkiem viņa patīk, līdz ar to lieciet viņu mierā un beidziet par viņu uztraukties. Jā, man liekas, ka tā ir tajā brīdī, kad kāds sāk mēģināt analizēt popmūziku, tad tas jau ir nepareizi. Jau tieši tas pats mirklis. Tā mūzika atšķiras no Baha sacerējumiem ar to, ka viņa nav paredzēta, lai kaut kādā veidā tev padarītu intelektuāli bagātāku. Tāpēc arī, ko tas mainītu, ja es teiktu, ka kaut kas viens ir foršs, kaut kas otrs nav tik foršs. Galā tas noteikums Eirovīzijai ir izklaidēt cilvēkus, un tas jau tālāk atkarīgs no tevis, cik ļoti tu to laidi sevi iekšā. Vai tu kā pati mūzika, tu kā tā kā visas dziesmas tev patīk, ja jau tu saki, ka... Es noteikti tam pieeju profesionāli. Man ir grūti pat iedomāties sevi ārpus tā visu, kā vienkārši klausītāju. Bet tā ir jautra sacensība. Jā. Es domāju, ka tas ir pats svarīgākais. Tas ļoti interesanti. Piemēram, mana māma ir galīgi pret Eirovīziju. Tā kā viņai šeit tas viss pasākums ir ļoti pēdiņās popsīgs, ja? Un ka tur vispār no mūzikas tā kā kritikas, ka trīs cilvēki nevērtē mūziku, bet tur tīri notiek ļoti politiski iemeslu dēļ, un tad mūsu ģimenē vispār nekad neskatījās Eirovīziju. Tad pirms dažiem gadiem es pats kaut kā man draugu, tā kā draugu ietekmējis, noskatījos vienu pusfinālu, beigās sanāca, ka mēs visi ģimeni skatījāmies finālu. Un tagad mana māsa ir uzēdināta uz Eirovīziju, tad mēs kopā, mums tagad mamma vien ir spies skatīties to Eirovīziju. Bet kā jums ir, jaunieši, kā jums ar to Eirovīziju? Nu, es savukārt esmu tā fane Eirovīzijai, it īpaši agrāk. Es nu nekad, lai cik tur divos beidzās tas šovs vai kas, es vienmēr skatījos. Manā skatījumā agrāk bija daudz labāk, tāpēc, ka tur kaut kā visi to tiešām dziedāja ar mīlestību un piedalījās ar gribu, nevis kaut kā varbūt, es nezinu, pēdējā laikā liekas, ka tur piespiest ir. Un, principā, tagad jau sāku arī tam piekrist, ko arī mani vecāki saka, ka tur tagad pieliek it kā politiku, tāpēc, ka, nu, it kā, piemēram, mums pagājušo gadu Samanta Tīna, nu, viņa bija satriecoša, viņa bija, nē, mums bija citi zēni, es ļoti atvedojos, mums bija citi zēni, bija satriecoši, un tur viss, tā kā, man liekas, pēc kritēriem, viss pie, nu, sēdījums vārdu, viss jā, bija pareizi, bet mēs pat netikām tālāk, un tas tāds, nu, kāpēc, ja mums, ja satvenojas sliktāki priekšs, un tika vēl tā, nu, cipa finālā tur varbūt, es nezinu, principā, tāpēc esmu apjukuma ceļā. Es atkal mazliet piekrīstu tom viedoklim, jo no vienas puses paskatoties, nu jā, ka tas šo mērķis jau ir izklaidēt cilvēks, vai ne? Un pat, ja mums patīk vai nepatīk, pat, ja mums ļoti nepatīk, tas, bet mēs joprojām skatāmies un runājam par to, bet mēs joprojām izpildam šo mērķi, jo šo mērķi izklaidot un popularizēt šo šovu. Un arī, ja mēs runājam negācijas, tā joprojām ir tāda popularizēšana, tā joprojām ir uzmanība. Un es uzmanīju, pat, ja mēs uz to skatāmies negatīvi, mēs joprojām esam fani kādā ziņā, ja mēs par to runājam un skatāmies un baumojam. Un ar to, manuprāt, jā, kad izņemt to subjektīvo viedokli, patīk, nepatīk, bet pastīties, kam tas šovs ir domāts.
Tāpat kā man tas patika arī salīdzinājums, ka popmūzika nav arī, viņas mērķis nav dabūt to visu intelektuālāko ārā. Bet mēs vienkārši liekam nepareizos kritērijus tādai lietai, kur nav tam domāt. Līdz ar to, jā, nu, mans subjektīvais viedoklis ir kaut kāds labs dziesmas, ir likt dziesmas, bet jā, skatīties mazliet ārpus rāmjiem un ieraudzīt citu perspektīvu. Man ir līdzīgā Sintija, kas jau no bērnības skatos šo šovu, bet laikam pēdējais gados bija iznācis bišķi izlaista pāris tas konkursus, un atkal es atsāku skatīties laikam pagājušajā gadā, un skatos tīri tāpēc, ka man interesē, kā veiksies mūsu komandām, tām mūsu pārstāvjiem, jo lai cik viņi varbūt būtu labi vai netik labi, ir jāatbalsta savējie un redzēt, cik tālu viņi ir spējuši tikt un parādīt mūsu vārdu pasaulē. Tas tā kā, jā, es pagādā tādu jautājumu, es pēkšņi pats sapratu, ka nu, nav jau tāda viena patiesība, un tā kā katram tā kā par galvu nestrīdās, vai ne? Un tad, bet tagad bija šī tālāk par, saku, saistībā ar mūsu viesi, tuvam Grēveņu. Man jautājums Kristaram, kurš nesen piedalījās Gudrs vēl gudrāks, pusfinālā, un man jautājums tev, Kristar, kāds tev vispār sajūts ir piedaloties Gudrs vēl gudrāks? Nu, es teiktu, ļoti pozitīvas. Bija interesanti piedalīties, bija interesanti redzēt šo procesu, kā viss notiek. Bija interesanti stāvēt uz tās skatuves un visas kameras un gaismas skatās virsū. Tā bija forša pieredze, jā. Varbūt nākamgad arī atkārtoši. Un kā? Vai satraucoši? Vai tev satraukums bija vai nebija? Nu, bija, protams, bija. Es neteiktu, teiksim, par dažiem pārbaudes darbiem man ir lielāks satraukums. Bet, tas ir, bet šis bija tāds mazliet savādāks. Viņš bija jautrs satraukums, ja tā varētu teikt. Bija interesanti, jo bija interesanti. Un nav baiļu satraukums, tas ir tāds, ka tu nevar sagaidīt, kas būs tālāk un ko jaunu tur uzprasīs un kā būs. Tas tā bija patīkami. Man arī līdzīgi, es arī pats piedalījos salīdzinoši nesen pusfinālā, un tas ir, man, ja godīgi, es apstājos uz skatuves, man kājas sāk tricēt no sākuma. Man es tā kā nezināju, apkārt, kāds jautājums jautās, tur Toms stāv un kaut ko jautās, un, bet Regīna, tu jau arī taču piedalījies, kā tev gāja? Jā, es arī piedalījos, un man gāja diezgan labi. Priekš pirmās reizes piedaloties, es ieguvu jaunu pieredzi un bija tiešām interesanti redzēt, kā notiek aiz kameru priekšā, kā viss notiek, jo cer televīzes ekrānu ne viss ir tā, kā ir klātienē piedaloties. Un šī bija noteikti neaizmirstama pieredze, interesanti jautājumi un visa komanda bija ļoti, ļoti forša un tik ļoti radoši cilvēki un tiešām brīnišķīga pieredze. Paldies. Un Tom, kā ir būt raidījuma vadītāju un stāvēt visu to katru nedēļu jau citu jauniešu priekšā un uzdot viņam jautājumus. Protams, ka ir rutīna. Nu, jā, respektīvi tās atkārt, tas ir tā kā tāds sapnis, kurš visu laiku atkārtojas. Nu jā, un tad ir pašām sev jāmeklē kaut kas interesants, lai visu laiku pašam būtu azarts. Es, piemēram, vienmēr, ka tagad es lasu jautājumus, es nekad nesatos atbildes. Es mēģinu pats saskaitīt, cik es dabūtu punktus, ja es atbildētu. Tas ir ļoti labs veids, kā sākt gatavoties spēlē. Bet jā, un tad, kad savukārt ir tāda sacensība, kad nav līdz galam skaidrs 4. kartā, kurš uzvarēs, tad tas vienmēr ir visinteresantāk, jo tad ir arī interesanti ne tikai būt vadītājiem, bet arī skatīties. Tas pats, ņemot vērā, kā laiks skrien, tad tas pats trākākais ir tas, ka tad, kad es sāku vadīt Gudrs vēl gudrāks, ir bijuši kaut kāda skolēna, kur tagad jau ir skolotāji, un tad to es kaut kā tā kā, nu, to neliek, tas nelieks nekādā veidā kopā, ka tu aizbrauc uz kaut kādu skolu, un tu redzi, jā, pagaidu šitas čalis spēlē Gudrs vēl gudrāks, un šrekur ir tagad skolotājs, kā, pa kuru laiku, kā tas ir iespējams. Es tieši gribēju jautāt par tiem jautājumiem,
Bet cik daudz tev sanāk atbildēt? Cik daudziem tu zini atbildi gal galā? Es diezgan daudziem zinu. Nav gluži tā kā mans jaunākais dēls uzskata, ka es esmu gudrākais cilvēks Latvijā, jo es vadu gudrus vēl gudrākus. Un tad es viņam vienmēr stāstu, ka tā tas īsti nav. Bet es esmu diezgan erudīts, teiksim tā. Un ja tu tagad tādu pašu jautājumu pajautātu tagad, vai tu atcerētu tos atbildi? Es domāju, ka jā, un tas ir arī ļoti interesanti, ka joprojām es regulāri uzzinu kaut ko pilnīgi jaunu un tiek pie informācijas, bez kuras smierīgi varētu dzīvot, bet kuras pēc tam no tā brīža atceros. Un jā. No tāpēc arī es domāju, ka tā spēle ir tik populāra, jo visi, kas to skatās, arī vienmēr paņem kaut ko līdzi tādu, ko viņi iepriekš nozinājuši. Man līdzīgi, finīgi pēc raidījuma, es kaut kā, man mamma jautāja, kā tev bija jautājumi, un Romīt, nu kā gāja, kādi jautājumi? Un es labi atceros, labi iet divus kādus pārējiem, kaut kā vienkārši pilnībā izrīt no galvas. Sniķi, tev bija ko pateikt? Man bija jautājums vairāk, ir kaut kā, tā kā varbūt no, tieši no gudrs vēl gudrāks, kaut kāda varbūt, nezinu, neatmiņa, vai kaut kāds notikums, ko jūs nevarat nekādīgi aizmirst, vai spožākais, kas notika par raidījumu. Jā, mums paldies Dievam, viss ir parasti iet tā kā pa diedziņu un kā ar Kasparu mēs vienmēr āzējamies. Tur bijuši visādi kaut kādi brīži, kad aizāzējas tik tālu, ka viens, nu ka īsti vairs nesaprot, kur ir āzēšanās, kur nē, bet es nezinu, kāpēc man nāk tagad, kad tu man tā pajautāji, man nāk prātā, ko tie pāris cilvēki ir noģībuši svēlētāji. jā, un tad ir arī krituši. Tur parasti garākos čaļus saliek, vai ne, aizmugurē. Un tad, ja viņš ģības, tad viņš var nogāsties lejā tur. Vai ne? Arī tāds gadījums ir bijis. Tā kā jā, bet es nezinu, kāpēc tieši to es atcerējos. Jums ar Kasparu ir viegli sadarboties? Jā. Jūs tā kā no pusvārdi jau viens otru saprotat, vai ne tik labi vēl? Nē, es domāju, ka mēs šad un tad satiekamies arī ārpus darbu. Man liekas, tas ir rādītājs. Man bija jautājums tieši par to, ko jūs dēļ ārpus darbu. Kad ir jūsu hobija brīvā laikā? Kāda ir mani hobija? Man ir kino ļoti liels hobijs. Es studēju starp citu kino vienīgā reize, kad es esmu bijis universitātē, biju saistībā ar kino. Bet jā, es domāju, ka tas tad būtu tāds lielākais hobijs. Bet tad, kad tu esi, kad es runāju kā sabiedrībā atpazīstams cilvēks, tad man ir ļoti svarīgi, ka ja man tiešām ir kaut kāds hobijs, ka tas ir tikai mans hobijs, ka par to neviens cits neko nezina. Jo savādāk, ja tu visu esi izlicis uz paplātes, sociālai tīkli, radio, ēters, televīzija, tad tas ir, nu, pašam nepaliek nekas pāri, un tāpēc vajag to kaut kādas tās savas lietas, viņas ir tādas, kuras ir forši paturēt pie sevis. Es, piemēram, skriet šādu sāku, es nevienam neko nestāstīju. Un man kaut kādu pusgadu līdz es sāku piedalīties sacensībās, tā bija tāda ļoti forša sava lieta, par kuru neviens neko nezināja. Bet tad es sapratu vienā brīdī, ka man ir jāsāk ar cilvēkiem par to runāt, jo savādāk es vairs nesaprotu, vai es visu daru pareizi, vai es daru nepareizi un tā tālāk, bet jā, ik pa laikam vajag tādu kaut ko tādu, par ko neviens neko nezina. Un tas ir forši. Mm. Man bija jautājums, vai ne, ņemot vērā tavu radio karjeru vai radio sākotnēji arī bija tavs tāds vienkārši hobijs, vai tu jau uzreiz zināji, ka tu vēlies ar to saistīt savu dzīvi un vēlies iet tālāk? Radio joprojām ir hobijs. Mm. Jā, ir paveicies, ka par to ar to hobiju var samaksāt rēķins, vai ne? Bet es nevarētu darīt radio, ja man nebūtu milzīgs prieks to darīt, jo tā ir pati svarīgākā lieta. Tīpaši tāpēc, ka tajā radio, kur es daru,
to dari katru dienu vienā un tā pašā laikā, un tad tu to dari atkal un atkal un atkal un atkal, un tad ir pavasaris, vasara, rudens, bet vienalga pulksteni 5:00 tu ieslēdz mikrofonu un tu runā. Un to nevar darīt, ja to darbu nemīli, tas vienkārši nav iespējams. Nu, tam, jā. Tā es pavisam noteikti ir bijušas daudzas no manas dzīves labākajām stundām ir aizvadītas runājot radio. Bet, ja jums būtu iespēja atgriezties atpakaļ, tā kā varbūt bērnībā, tieši tagad to sāk ceļu iet uz karjeru, jūs ietu tādu pašu vai tomēr kaut ko citu varbūt izvēlētos? Es šaubos, ka tas ir mūsu spēkos kaut ko mainīt. es varētu tas ir tā kā man viens draugs saka, ka es kādreiz sēžam un fantazējam vienā vasaras dienā kafēnīcā un es saku, ka iedomājies, ja es aizbrauktu kaut kur prom, tālu prom un varētu vienkārši mierīgi pastrādāt kafēnīcā un par ko neuztraukties. Es teicu, jā, un tad pēc mēneša es atbrauktu. Un tu teikt, pai, man tagad nav laika, jo man ir vakarā tur tajā radio, tur kaut kas jādara, tad man ir jāspēlē diseni tur. Un tur, respektīvi, tu nevari aizbēgt. Es neticu, ka cilvēks var aizbēgt pats no sevis. Ja viņam ir lemts kaut ko darīt, tad viņam tas ir jādara. Tur neko baigi nemainīs. Tad šaup par tā kā profesijas mainīšanu vai hobiju mainīšanu nav bijušas, vai ne? Nē. Nē, nekad. Un kas ir kaut kas tāds, ko tu savā dzīvē gribētu vismaz vienreiz izmēģināt vai izdarīt? Piemēram, es labprāt gribētu izlikt rispatni, ko es biju plānojis šovasar darīt, bet laika nesanāca un gaidīšu nākamo vasaru. Bet kas tev būtu tāds? Es gribētu uzbraukt kosmosā. Jā, man liekas, tas būtu fēni, bet laikam manas dzīves laikā tas vēl nebūs. Tik ļoti pieejams. Pirms 10 gadiem vēl likās, ka viņi tur sāks attīstīt to kosmosa turismu. Bet iespējams, ka man tāda iespēja nebūs. Bet ja man piedāvātu, tas ir drīzāk, tas man, piemēram, nepatīk. Es negribu lekt ar izplētni. Es arī ar gumiju negribu lekt priekš kam. Bet ja man piedāvātu, teiktu, hei, ir iespēja tur bez stratosfēras uzšauties, vai tu to vēlies, es teiktu, nu pavisam noteikti, jā. Man liekas, ka tā būtu unikāla pieredze, un vēl, man liekas, neviens latvijas nav bijis kosmosā, vai ne? Tas uzreiz, jā, tas uzreiz arī iedod tādu, jo ir ļoti forši ik pa laikam darīt kaut ko tādu, ko tu zini, ka neviens cits nav darījis. Paldies jums, darbie klausītāji, ka klausieties mūsu šodienas raidījumu. Tiekamies nākamajā reizē. Atā! Atā! Rīgas Katoļu ģimnāzijas jauniešu vadīts raidījums. Viss pa 4.